Olha, Jack, mira, não puxa, vai. Puxa, olha. Puxa. Vamos, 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 puxa. Puxa. Jā, kur ir, man sarakstīšu tādi labi bērniņi. Nu, tad ņēmām skatoties, kur tad ir tie pušelīši. Nu, rekultas pušelītes. Jā, man šis. Šitas, ka labi spārīs. Es man kompērīt zalēs. Ei, tu vecēt, esi galīgi traksīs, tās reiķis netīši. Ejam, ejam, paskatāmies, paskatāmies. Lūvē, kur ir? O, šito ņemam, šito ir, šis arī skārtīgi uz stolu man iet. Ak, kundze, Dievs mīļīgais ar tādām stripēm uz stolu. Nē, nē, spēlu, labi, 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 Nē, tāds galīgi. Zini, ko vecais labāk jau ņemam kādu meitiņu. Nu, tu saproti, znoti nāks un nesīs tev šnabbeli. Labi, labi, kamu. Ir arī meitenītes. Ir meitenītes, jā. Kur ir ko meitenītes? Vai? Nē, zīto, zolī. Nē, nu, vecais. Nu, labi, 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 labi. Zīto meitenītes, nu, reku te viena meitenīte. Tā tik uz siltām zemē vien gribē. Vai dieniņ, vecais, vai tu nevar no tā savu zeķis kaut ko viņai iedot? Nu, nu labi, nu reku šitā meikenītes. Nu tā ir pārāk čirpa, nu nē. Jā, nu tie mateļi ir, ka varbūt vēl kaut kas, varbūt kāds mazāk. Nu reku viena meikenīte, ejam paskatījās vēl viena meikenīte. Nu šitā meikenīte. Šitā ir tikko 1. Martā dzīvusi. Jūs viņu viegli varēsiet pieradināt, apmācīt, izskūt. Vai šitā vēl? Zini, nu vecais skaties, redzi, nu štrēms, kājums taisni notītas, jā, viss roli. Redzi, ko, Matiņa, tā, nu vēl jau izaugs kāda bija. Šito nemsi.